Mani sauc Egils Helmanis. Šogad es devos uz Īriju, Angliju, Vāciju, lai uzzinātu mūsu tautiešus un lai atgriežos mājās. Kādreiz padomju laikos ieveda mums svešstautiešus, lai mainītu nacionālo īpatsvaru. Tagad ir vienota progresīva valdība, un viņa mēģina ievest jaunus imigrantus. Tā vairs nav okupācijas vara, bet tie esam mēs paši. Vispirms jāsauc mājās mūsējos. Jāuzinā latviešus, kas dzīvo ārzemēs. Un jārada viņiem apstākļus, lai atgrieztos mājās. Mums ir jāatvainojās viņiem, ka viņi bija spiesti aizbraukt dēļ nemākulīgas valdības. Un saucam viņus mājās. Atgriezties Latvijā! Es esmu ļoti skumš par tiem, kas tā vai citi iemesli dēļ ir aizspriņģojuši prom no Latvijas. Lai ar viņiem cik labi neietu, tā saka, apmēram 7% bērnu vairs tikai, kā saka, saglabā latvietību. Tas jau pirmā paudzē, otrā paudzē vēl 0,6 struns. Un tā ir būtībā Latvijas tautai atgrieztais zars. Āris Abens pats ir aizspriņģojis no Latvijas 2013. Gadā un šobrīd ir viens no pārvaldniekiem Daugavas vanagu centrā Bērzaine, Vācijā pie Šveices un Francijas robežas. Centram pamatu ir likuši Daugavas vanagi. No trīs latviešu daļām pakļautībā bija divas, un tās divas viņš dabūjis pabirst garām Berlīnei. Ļoti labi saprat, ka tā ir gaļmašīna un neko tas neizmēģina. Latviešu leģiona komandieris pulkvedis Vils Janums lika savai grupai pamest dienestu Vācu bruņotajos spēkos, lai nebūtu jāaizstāv Berlīne. Tādējādi izglābjot 800 leģionārus no nāves un padomju gūsta. Janums izveidoja organizāciju Daugavas vanagi. Daugavas vanagi. Dibināšanas kopsapulcē. Tur bija tā, ka no katras barakas izvēlē pārstāvi no katru simtu pa vienam. Pēc kara ievainotajiem latviešu leģionāriem bija nepieciešama aprūpe. Tādēļ Daugavas vanagi 1952. Gadā nopirka ēku Freiburgā. Vācijas dienvidrietumus Janums un Daugavas vanagi izvēlējās, jo šī vieta bija iespējami tālu no Krievijas. Nu jau 70 gadus Bērzaine 40 tūkstošiem Vācijā dzīvojošo tautiešu kalpo par magnētu, kur kopt latvietību. Te ir Jāņi, 2x2, 3x3 nometnes, te ar prieku uzņem ik katru, izgulda un ieved latviskajā dzīvesziņā. Leģionāri sapņoja, ka brauks mājās, kad Latvija būs brīva. Daudzi to brīdi nesagaidīja. Bet vecie vanagi tā vēl bija dzīve pirms gadiem 10. Iesaucēm mēs laiks to uznāc. Tā aizgāja tiekam pārpa 90. Ogres novada mērs Egils Helmanis uz Bērzaini atbraucis izlūkot, vai kāds no Vācijas nebūtu ar mieru atgriezties dzimtenē. Piemēram, Ogres novadā. Mums ir paveicies. Mums ir milzīga lauku teritorija. Mums ir 16 pagasti. Katrā no šiem pagastiem darbojās skoliņa. Nevienam nevajag nodarboties ar loģistiku, nevajag vizitāt tos bērns. Bērns 10-15 minūšu attālumā aiziet uz mākslas skolu, mūzikas skolu, sporta skolu, skola, biblioteka, kas man domē sadā daudz vecāku. Viņi zvana saviem bērniem, kur tu esi? Es esmu bibliotekā. Vecāka sirdi nekas nesasilda tā, ka viņam pasaka, es esmu bibliotekā. Ogres centrālā bibliotēka ir viena no modernākajām Eiropā.
2021. gada jauno bibliotēku konkursā tā ieguva 4. vietu pasaulē, piekāpjoties vienīgi ASV, Dānijas un Saudi Arābijas grāmatu novietnēm. To, ka Ogres novads ir viens no straujāk augošajiem, zina arī bērzainietis Guntars. Ļoti patīkam. Ceru, ka uz labo pusi Ogre mainās. Ļoti labi mainās Ogre. Man tikai prieks, ka atgriežos kaut kas jauns, ir atkal uzbūvēts jaunā, tieksim, bibliotēka un saprotiet dzimtsarakst nodeļa. Jā. Mākslas muzejs un tagad pēdējais projekts ir šitā Brīvības ielas galvas. Jā. Tur aizvakar burtiski atsūtīja fotogrāfijas. Tur būs pamatīgi. Jā, remonti. Vecais unīgs un viss tas kopā, kas tur ir, jā, viss tā. Tautas nams, cik saprotu, operētas teātras būs un prieks dzirdēt. Satīstās un pozitīvā virzienā. Laimes tirgotāji tur visvar cien, ir jau lēns. Tad viņš strauji kājās pieceļās, divreiz riņķī apgriežas gal, aiziet pacēlis cēls. Lielākā latviešu kopiena ārpus dzimtenes ir Lielbritānijā. Par latviešiem te sevi sauc 75 tūkstoši. No Madlienas? Jā. Madlienas, sveiks, lai dzīvi! Sveiki, Madlienai! Lielākā pulcēšanās vieta ir Jāņos, Straumēnos. Šogad atbrauca Kivičs, Līvi, Apveceļš, Pienvedēja piedzīvojumi un Gačo. Arī šeit Helmanis izjautā līgotājus, kādas ir domas par atgriešanos mājās. Mēs braucam uz Bauēm, mēs bijām tik pēdējo, bija Mansfildā, Māris, Glāze bija, nu, kurš pa internetu vēl tiesu, kā savu copu ņemot, tad mēs tev satiek, vairāk Latvijas satiek Norvēģijā copē nekā Bet uz Latviju arī brauciet, ja? Nu, cien, vai nebrauciet? Nebija bijis, tagad 10 gadu, 2 pēdējais apkārt bija. Bija skola salidoks, tad bija kvantspēc 45 gadu, nezinu, tāpēc tā. Tā jau man tur ko darīt, es saprotu, mēs jau labāk aizmantam kaut kur šķiltām zemēs bērni, pašu uzrols, kvantspējām. Ar ko jūs sākāt atbildāt šeit? Tāpat tās tev sameklējām kaut kāds šverkaus, viņi ir tāds, pamēr pieruti pie tās ursmas, tev smūrēm braukam. Bet tu tāpēr nevienai pierasti, tik vēl jau kaut kāds no taksniem vadzījumiem. Vekvais, deltīs, gribā kaut ko pasrādāt. Man jau, kad faktiem paņēt lopīt mašīnas, sāk graukam, tad jau ir pārlikt. Jo šoferi, man liekas, visā pasaulē uz fūrēm pietrūkst. Un arī jau mēs jau spekadīju, ja pats mēs vesā paudz, jau bija grau čeldē, jau bija glētījā. Jaudīgs jau es esi, bet... Agris Brīvmanis dzīvo Lesterā, strādā ar Kanādas Caterpillar traktoriem. Sportokātrāks ir triatlonists. Viņš ir labi iekārtojies, šaubās, vai būtu jābrauc prom. Es, piemēram, saņemu 3000. Tad domā, ka Latvijā nevarētu sakramāties 3000. Tā man jau tīnēķis. Reemigrācijas process nav viegls. Ir jāpamet stabili darbi, sociālās garantijas, draugu loks. Un jācer, ka to visu izdosies atjaunot tēvzemē. Ogrē jā ir teicis Gvido Laksdiņš, kur šovasar atbrauc atpakaļ no Donkasteras. Viņam pat bija sava firma Anglijā, strādājis ar kravas mašīnu, vedis preces Tesco veikalu tīklam. Arī cienījamā vecumā var lēkt jaunā upē, saka Gvido, kurš Anglijā nodzīvojis 18 gadus. Tas bija nejauši. Vienkārši mēs aizbrautām ar trāli ciemos pie draugiem. Nu, tur es iepazinos ar dzintru, tavu pīvas biedri, ja, un tā arī tur palika. Tas bija galvenais iemesls, kāpēc. Gvido uz Latviju pārcēlies pēc tam, kad mūžībā aizgāja viņa sieva, taču par atgriešanos dzimtenē sapņojuši abi. Mēs katru gadu centāmies braukt atvaļinājumā. Un respektīvi veikulos un kaut kur tur kontaktē ar cilvēkiem, viss tāda bija diezgan mākti izskatījās. Tāda atšķirība. Tagad pēdējā laikā vai nekad es braucu, jo es skatos, cilvēki tādi ir tā kā dzīvojušies bišķi jautrāki. Arī man pārsteidz tas, ka teiksim tādi izpalīdzīgi un atsaucīgi. Ja. Vieglāk pārcelties ir jaunībā, kad visi ceļi vaļā. Anglijās 10 gadus nodzīvoju.
Man bija 11, kad es uz Angliju pārvācos. Tas bija tā, man māsa jau dzīvoja Anglijā, un tad man mamma vienu dienu augustā pasaka, mēs braucam uz Angliju. Man bija 11 gadi, man izvēles īstenībā nebija, es braucu uz Angliju. Sākumā uz regbiju. Latviešu tur daudz. Tur arī pēc tam atvērās veikaliņš Rīga, kur bija latviešu preces. Tad uz Angļu izmēru ļoti maza pilsēta, bet bērnam no Latvijas 15 gadu vecumā regbija likās vislielākā pilsēta pasaulē. Angļu valoda man bija nulle, bet es atceros, mana pirmā diena Anglijā skolā visu skolu vienā reizē fotografē. Man vēl forma īsti nebija pareizā, jo Anglijā visiem ir formas. Mums bija meitenēm tādas sarkanas flipses, man nebija. Tad man kaut kāda arī vienkārši meitene, nu, uzvalc manu, kā tevi fotografēs. Un es biju vispār ļoti novijusies. Bet kaut kā tā pirmā diena aizgāja, un tad vēl viena, un apmēram divu mēnešu laikā, mācoties Šekspīru, vaci angļu valodā, es arī apguvu to angļu valodu. Aleksais Tirānei ir britu augstākā izglītība. Viņa ir beigusi Nottinghamas universitāti, ir starptautisko attiecību un Āzijas studiju speciāliste. Pēc 10 gadu dzīves Anglijā nolēma darbu šai valstī nemeklēt. Nu ir kļuvusi par zāles pārzini Ogres kafejnīcā pie Zelta liepas un savu nākotni saista ar Latviju. Man patīk Ogrē, kad smuka pilsēta, daudz visādu pasākumu, viss kaut kas notiek. Vienu brīdi man bija doma mācīties tālāk, es labprāt strādātu varbūt pašvaldībā Latvijā, tomēr politiku esmu izmācījusies. Tev partijā jāstāv kādās? Varbūt. Es domāju, man bakalaura darbā es rakstīju par latviešu partijām. Tā kā es daudz ko esmu izlasījusi. Ciet mana dvēsele cijā, caur tūkstoš balsi tūsi. Ciet mana dvēsele cijā, tas vairs nebūt. Mana dvēsele raud, ar stāvu rākam ēmam sāpe braud. Mana dvēsele raud, tā raud, vidzemē. Latvijas pilsoņus Anglijā, Īrijā un Vācijā politiskās partijas līdz šim uzrunājušas nav. Izņēmums bija Artu Skaimiņš ar KPVLV, taču beidzās vēlēšanas, beidzās arī interesi. Tādēļ nav brīnums, ka ārzemēs dzīvojošajiem ir aizvainojums uz dzimteni. Par to runāja Īrijas latviešu svētkos Dublinā šā gada maijā. Tīpaši jums šeit ir ļoti daudz no jaunas ģimenes. Un rēti, kurš tikai tad, kad ir bērnu pulciņus, ja mēs pasaucam vai skolas uz kaut kādiem svētkiem, tikai tad izlienu vēl kādas ģimenes ārā. Piemēram, šodien pirmo reizi viņi jau nodzīvojuši, ir, es nezinu, 18 gadus, viņi pirmo reizi atnāca Latviešu sabiedrībā. Tikai tāpēc, ka viņi uzzināja par manu studiju, un puikas mācās ar maniem pavietu. Mums ir negribās iet Latviešu sabiedrībā ārā. Tāds ir, tāda ir reālā situācija. Kāpēc tā? Uz Latviju, ja? Uz to, kad... Un tas ir, un īstenībā ir tie, kas ir aktīvi, tā Latviešu sabiedrībā ir tikai 10% no tā, kas dzīvo. Nu, tā mēs lēšam, šeit dzīvojot. Man ir 18. gads. Un tiešām, nu tā, nu, pasākumos mēs varam savākt maksimums, kādu 300-400, apmēram dzīvot 20-4000. Pēc statistikas datiem 19800, bet reāli no daudz nav deklarējuši savus adreses, līdz ar to mēs zinām, kad ir vairāk. Un viņi apvainojušies tāpēc, ka bija tāda tā Latvijas politika, kad viņiem bija aizbraukt no mājām, ka viņi nevarēja tur palikt, nevarēja nomaksāt kredītu. Un tāpēc tas iekšējā tas aizvainojums. Jā, tieši precīzi. Aizvainojums nav labākais ceļavējuši. Nu. Tā. Tur jau tā lieta, tad nu, mēs kā biedrība gan arī kā vienalga guro pasākumā tad runā, tad nu taču brauciet un paši mainiet to, ja jūs tagad uz savu pasaules pieredzi aizbrauksiet, mainīsies arī Latvijas sabiedrība.
Rietumvalstīs labprāt izmanto latviešu darba spēku, bet kad latvieši jāaicina pie sevis mājās, tad jau Angļiem, Norvēģiem un Vāciešiem ir cita opera. Vēso attieksmi kārtīgi izjutusi Norvēģijas latviešu kora diriģente Ilga Šarkovska. Ģimenes apstākļu dēļ atgriezties mājās vēl nevar, taču cenšas būt Latgalē cik vien bieži iespējams. Bet kā Norvēģi jūs uzņem paši? Nu, kā viņi uztver? Vērs. Vērs, jā. Tagad arī mums nav neviena Norvēģi brauga. Mēs esam tādi vairāk. Var izdziedāt. Bet cik jūs bieži brauciet uz Latviju? Trīs mēnešus esmu Latvijā. Trīs mēnešus Latvijā? 20, man līdz vēstu neizbrauc 3 stundas ar pusē vilsienu. Jā. Ko jūs dariet? Ko? Es tagad es nestrādāju, jo man vīrs naktas inženieris strādā. Mm. Bet jūs nu, vīrs arī latvietis, vai ne? Jā. Arī latvietis, Es neesmu iepriecējis. Un viņš ir inženieris, ja? Jā? No. Mēs varam savu māju, mums māja izmaksāta. Mēs 15 gadu atgriezās. Mm. Atgriezās tie, kas arī, kur atbrauca latvieši, varbūt jauni. Alkot nofelmē, paskatījās un tad atgriežas atpakaļ. Bet tur, kur ir jauktās ģimenes vai ne, tur, kur bērni jau tā iesapņojušies skolā un kur tā latviešu valoda īsti nav, nu tiem ir daudz grūtāk. Dabūt latviešus mājās ir svarīgi arī ģeopolitiski. Ir skumji par tiem, kas aizmirst valodu, bet ir daudz latviešu, kas Krievijas televīzijas ietekmē kļūst par Krievu pasaules vēstnešiem. Krievijas televīzijas ir brīvi pieejams gan Anglijā, gan Īrijā. Kā stāsta Latvijas vēstnieks Īrijā Juris Štālmeistars, karš īriem šķiet kaut kas tāls pasaules otrā malā. Šeit ir tā, jā, šeit ir pie 100 tūkstoši ukraiņiem, bet viņiem numur viens ir Palestīna. Ja jūs iesiet atkārt, tad principā jūs redzēsiet vairāk Palestīnas karvalis nekā Ukraiņas. Egils Helmans uzskata, ka Latvijai ir jāspēr pirmais solis pretī tautiešiem. Un godīgi jāatzīst, ka valsts nerīkojās pareizi, glābjot Zviedru bankas, nevis pašu cilvēkus ekonomiskās krīzes laikā. Un ir jābrauc pie cilvēkiem viņus uzklausīt un godīgi izskaidrot, kas sagaida mājās. Un jāpalīdz atgriezties. Cienījamie tautieši, man liels gods šodien jūs uzrunāt šeit. Mums ir daudz kas atšķirīgs un daudz kas kopējs. Bet kopīgo mēs varam atrast daudz vairāk. Mēs esam viena tauta, mums ir viena tēva zeme un viena dzimtene. Esmu šeit ieradies nevis, lai meklētu jūsu balsis, bet lai iepazīstinātu Rogas novadu, iepazīstinātu ar tām iespējām, kādas ir Rogas novadā. Un varbūt jūsu dzīvē kādreiz plāni mainās, un jūs gribat atgriezties, jums būs kāds cilvēks, kas atbildēs uz jūsu e-pastu, atbildēs uz jūsu jautājumiem. Mēs esam atbraukuši šeit, lai jums kopā varbūt pat satraudzētos. Paldies jums! Valsts un pašvaldības atbalsts nav liels, bet Amsterdams iedzīvotājai Kristīnai Koldhofai Ogres novada un LIA programma uzņēmējiem līdzēja atspērties. 24 gadus viņa sabija Nīderlandē. Tā, es aizbraucu 95. Gadā, domāju, ka uz īsu laiku un atgriezos 2019. Gadā. Es tur mācījos universitātē. Man divas augstākās izglītības. Man beidz juristus un pēc kaut kāda laika vēl interjera dizainers. Jā, tāpēc arī tur aizkavējos. Pa manu vīru mums bija celtniecības uzņēmums un es strādāju kā interjera dizainera. Līdz vienā jaukā 2019. Gada dienā nolēma pārcelties atpakaļ. Nāca Covid. Ļoti daudz izmaiņas. Es atbraucu uz Latviju paciemoties un tā arī paliku. Kāpēc? Ja? Kāpēc? Es nezinu. Man kaut kā atvērās
otrā elpa, un es nevarēju vairs aizbraukt. Kristīnei ir uzņēmējdarbības gēns, un starptautiskā pieredze palīdz saskatīt to, kā Latvijā nav, bet kas latviešiem varētu patikt. Šobrīd Kristīnei ir gardēžu kafejnīca Ogrē, Brīvības ielā, kur sākas lietus sargi. Viņai patīk viss franciskais, un šķiet, ka ogrēniešiem arī. Tev ir ļoti daudz dažādas iespējas, jo es ļoti daudz redzēju, kas ir Nīderlandē, bet arī citās Eiropas valstīs, un šeit nav. Likās, varētu varbūt šeit kaut ko tādu paveikt. Un tad es sapratu, ja, nu, ja tad jādomā, kā es varu šeit pati savu darbu izveidot. Uzrakstīju biznesa plānu, ko šeit arī jūs redzat realizēts. Es arī gribēju tieši Ogrē. Bija mums kaut kādas idejas, varbūt arī uz Rīgu, tā kā mēs skatījāmies iespēju. Bet nē. Ogre, tā ir mana vieta, tā ir tā, kur es gribu arī būt. Jā, tā kā, nē, tikai Ogre.